Sveicināti! Šoreiz mūsu viesis ir politiķis, ekspolitiķis un, kā Wikipēdijā rakstīts, fiziķis. Andrejs Pantaļejevs. Sveiks, Andrej! Sveiciens! Mēs ar Andreju šajā sarunā runāsim, lietosim uzrunu tu, tāpēc, ka mēs esam kādu brīdi bijuši arī kolēģi. Un... Andrej, es vienkārši intereses pēc ieskatījos Wikipēdijā, un tur ir rakstīts, ka tu esi fiziķis, un ekspolitiķis. Un man šajā sakarā ir divi jautājumi. Vai tu esi fiziķis? Ja tas, nu es saprotu, ka tas ir pēc izglītības. Un otrs ir, vai vispār ir ekspolitiķi? Fiziķis es tiešām esmu pēc izglītības, bet šobrīd de facto vairs neesmu. To pierāda arī tas, ka, piemēram, es strādāju skolā tagad divas dienas, man ir pa 8 stundām, bet es nemācu fiziku, ne matemātiku, bet mācu sociālās zinības. Tā kā, fiziķis kā profesija, bet profesijas es noteikti vairs neesmu. Kas attiecās par ekspolitiķi, tas ir tāds interesants jautājums. Droši vien jau, ka es visu mūžu palikšu ekspolitiķis, taču šobrīd politika nebūtu nav tas galvenais, kas aizņem man uzmanību, mans intereses. Un līdz ar to esmu vairāk tāds malas vērotājs politikā, ar zinām politisko pieredzi, bet bez jebkādām ambīcijām tagad vēl kaut ko darīt politikā. Nu, es to teiktu, ka zinām politiskā pieredze, tas ir tā diezgan pieticīgi teikt, jo politiskā pieredze ir liela, tiešām liela. Un šobrīd es sapratu, ka tu esi Andris Čakšs ārstu padomu. Jā, bet atkal ne tik daudz par politiku, bet vienkārši tā ir sagadījies. Mēs ar Čakšu, protams, es kādreiz biju viņas biroja vadītājs, ka viņa bija veselības ministrijā, tā kā es esmu strādājis ar viņu. Šobrīd es esmu ārštata padomnieks izglītības ministrei. Tas ir tāds padomnieks, kas neseņem algu un, zināmā mērā, ir vairāk vai mazāk ka kaut kādu vienu specifisku jautājumu saistīts. Un šī gadījumā, pat tik es arī strādāju skolā, redzu, kas īsti skolās notiek, redzu, kas notiek ar tās jaunās programmas ieviešanu, tad lielā mērā es tā kā Andas konsultants bišķiņš šajos jautājumos. Tā kā tieši par skolu, jo var arī teikt, ka tu esi skolotājs? Tajā Wikipēdijā vajadzētu izdarīt papildinājumu. Jā, šobrīd es tiešām esmu skolotājs. Vēl tur var rakstīt publicists, vēl man ļoti patiktu, ka tu rakstītu rakstnieks un tā tālāk. Tā kā, un to fiziķi garīzi jau var svītrot ārā no Wikipēdijas. Bet es esmu skolotājs un tādā ziņā es esmu tā kā padomnieks, bet ne pa visu vispārējo izglītību, vairāk pa tām vēstures zinātnēm un sociālām zinām. Es arī esmu piedalījies tur no izglītības ministrijas pie Levita kunga, tur vēsturisko zemju padomē un tādā šaurā specifiskā jautājumā. Andrejs Pantaļejevs. Šobrīd skolotājs un publicists, izglītības ministres ārštata padomnieks. 2022. Gada nogalē izdota viņa pirmā grāmata Intīmi par grāmatām, kurā apkopotas autora esejas par plašu literatūras spektru. Bijis ievērojams atmodas laika aktīvists, augstākās padomas un vairāku saimu sasaukumu deputāts. Viens no partijas Latvijas ceļš dibinātājiem. Absolvējis Rīgas pirmo vidusskolu un Latvijas Valsts Universitātes fizikas un matemātikas fakultātes fizikas nodaļu. Studējis Latvijas Valsts Universitātes aspirantūrā teorētiskās fizikas katedrā. Sākoties atmodai, iesaistījies Tautas frontē, strādājis laikrakstā Atmoda par politiskās nodaļas vadītāju. Ievēlēts Latvijas Republikas augstākajā padomē, bija viens no deputātiem, kurš vēsturiskajā balsojumā balsoja par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Savas politiskās karjeras laikā bijis cilvēktiesību un nacionālo jautājumu komisijas priekšsēdētājs, Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs, darbojies arī budžeta un finanšu komisijas sastāvā, kā arī aizsardzības un iekšlietu komisijā. Ilgstoši bijis Latvijas ceļa frakcijas vadītājs Saimā un partijas valdes priekšsēdētājs. Pēc Latvijas ceļa noiešanas no politiskās skatuves bijis ministru prezidenta Induļa Emša padomnieks, Saimes priekšsēdētājs Ingrīdas Ūdras padomnieks, strādājis Satversmes aizsardzības birojā. 2013. Gadā iestājies Zaļajā partijā un strādājis aizsardzības ministrijā par parlamentāro sekretāru un veselības ministrijā par ministres Andas Čakšas biroja vadītāju.
Apbalvots ar 3. Šķiras triju zvaigžņu ordeni un 1991. Gada barikāžu dalībnieku piemiņas zīmi. Divreiz bijis precējies, no pirmās laulības ir divi dēli, Kārlis un Oskars, kā arī adoptēta meita Justīna. Medijos vairāk kārt atklāt runājis par to, kā uzveic atkarību un cīnījies ar depresiju. Cilvēkiem vienmēr ir ļoti liela interese par padomniekiem, par to, ko padomnieki dara, un pēc katram saimas vēlēšanām vienmēr sākās tāda diezgan liela ņemšanās, kas ir kā palīgs un kas ir kā padomnieks, un tad varbūt pastāstīsim skatītājiem, ko dara padomnieks. Nu, ko padomnieks vispār vienā jomā sniedz padomnieks? Man liekas, tur nekāds baigais rēbus nav, tas jau ir pateikts tajā nosaukumā – padomnieks. Viņš dod padomus, ja ministri viņam jautā. Tāda būs visīsākā formula. Un ko jautā ministri? Tas jau ir ministrs kompetence un ministrs suverēnā izvēle. Viņa, piemēram, mums ir padomnieks arī ārstāt sporta jautājumā, Bagātskis. Protams, tad ir štata padomnieki, tie, kas patstāvīgi strādā birojā un tā tālāk. Tātad, zināmā mērā, tas ir tāds padomnieki, ir tāds vai nu ministra vai deputāta, tāds smadzeņu papildinājums, es nezinu, kā lai to tā pasaka, smadzeņa apvāršana papildinājums. Papildi smadzenes pašam ministram vai pašam deputātam, lai kaut kādā veidā palīdzētu viņam viņa darbā. Bet ļoti specifiski, ko padomnieks dara, piemēram, ko dara palīgs deputātam, tas tomēr ir zināmā mērā paša deputāta suverēna izvēle. Vienam, piemēram, palīgs ir vairāk tāds, kas papīru sagatavo, citam palīgs ir priekš tā, lai nodrošinātu vairāk saistību ar vēlētājiem vai sabiedriskās attiecības. To nu kas ir deputāts vai ministri pats var izvēlēties. Bet nav dažreiz tā, kā tagad cilvēki raksta, teiksim, gan komentāros. Nav tā, ka tādos padomnieku un palīgu amatos iekārto cilvēku savus draugus ar attiecīgu specialitāti, vienkārši, lai viņiem būtu papildus algas iespējas. Ja tur ir kaut kādi kriteriji? Nē, es domāju, ka tur nekādi kriteriji ne. Tā ir katra vai nu deputāta vai ministra personīga atbildība, ko viņš tur paņem. Cilvēki var to novērtēt, kā tas deputāts ir strādājis vai nav strādājis, bet tā ir katra deputāta suverena atbildība. Un daži varbūt tiešām pieņem savus radiniekus, daži pieņem tādus, kas viņiem palīdz darbā. Ir dažādi, es teiktu tā. Tev pašam arī kādreiz bijis noteikti padomnieks? Jā, bet ko tu pieņēmi? Radinieks es nekad neesmu formējis un tūs paziņas. Vienmēr tas bija saistīts ar palīgs deputātu. Man personīgi deputāta palīgs bija tāds, kas vairāk man palīdzēja tik galā ar visiem tiem papīriem, ar likumprojektu sagatavošanu un tādām lietām. Jurists pēc izglītības. Andrei, tad, kad tu iegāji... Bet es negribu nosodīt nevienu, tas ņem savādāk tos padomnieks. Mēs nevienu vispār te nenosodam, mēs tikai interesējam. Es pilnīgi labi saprotu, ka kāds deputāts varbūt paņem arī kaut vai influenceri sev pa padomnieku, vienkārši tāpēc, lai tas influenceris, tas viņu palīgs, nodrošināt viņu publisko tēlu. Ja viņi tāda izvēle ir, tad lai tik tā strādā. Tad, kad Latvijas valsts neatkarība tika atjaunota, tev bija kad 30, zem 30? Nu jā, tā ir 61. Gadā dzīves, tieši gan viss precīzi 30. Kā tu jūties toreiz? Nē, tie jau vispār bija tādi jocīgi laiki. Viss jau tas notika tā kā tāda stihiska parādība. Tur jau nebija kaut kāda tāda loģiska pēcsacība. Es jau universitātē sāku dumpoties, mēs jau organizējām, mums bija tāds doma klubs, tāds disidentu domāšanas klubiņš mums bija. Es jau pie Ulmas, tur tajā vidas kustībā iesaistījos, demonstrācijās pret metro, viss bija tā kā stikiski, tev kaut kur jāpiedalās, tev jādarbojās. Tad Tautas fronta universitātē, pēc tam Latvijas Tautas fronta, un tā tas viss, tas revolucionārais vilnis, it kā man ienes politikā, tur tāda pat nebija tāda mērķiecīga apziņa, tā tagad es startēšu uz tām vēlēšanām, un tad es būšu tas, un tad es būšu tas. Viss tas notika tādā vēja pūtienā, var teikt. Man liekas, ka Latvijas universitātē fizmatu fakultāte vispār bija tāda diezgan dumpinieciska. Jā. Jo vēlāk, ka bija tas pie augstākās padomas tā viss tā mīcīšanās, tad es zinu, man pazīstami cilvēki arī fizmatu toreiz nostājās pretī tiem arminiekiem. Fizmatu bija diezgan dumpinieciska. Tas bišķi nāca arī no tā, ka
tas bija saistīts ar eksaktām zinātnēm, un tur varbūt tā ideoloģija nebija tik nospiedoša, un arī tā ideoloģiska atlase varbūt nebija tik nospiedoša, jo Padomju Savienībai vajadzēja militāro industriju, viņai vajadzēja zinātni, viņai vajadzēja fiziku, viņai vajadzēja inženierzinātnes, kaut vai lai taisītu sev ieroču, līdz ar to viņi tur nevarēja atļauties marksistiski interpretēt dabas likumus vai fizikas likumus, jo vienkārši vajadzēja būvēt kaut ko, kas strādā, un līdz ar to mēs bijām tādi bišķiņi pabrīvi no ideoloģijas. Pie mums pat sūtīja, es pat ievēroju, ka pie mums arī sūtīja pasniegtos visus marksismu priekšmetus, tādus disidentiskos pasniedzēs, piemēram, Uldis Tīrons, man mācīja ateismu savā laikā. Un kamēr es saprotu pašu fakultātē, tur, man liekas, Tīrona nemaz nelaist pie ateismu mācīšanas, teiksim, filozofijas fakultātē. Bet pie mums viņš mācīja ateismu, jā. Bet atmodā, vismaz tad, kad es tur parādījos, tad tu biji politiskās nodaļas vadītājs. Nu, jā, ar ļoti tādu, lepna. Es atceros, ļoti lepnu stāju un mazliet pacātu degunu. Jā, pēc tam arī Latvijas ceļā man teica, ka es esmu pacēlu degunu. Un pēc Latvijas ceļas, es nezinu, vai nu tāpēc, ka man garš augums, es vienkārši esmu garāks pa visiem, tāpēc cilvēkiem liekas, bet šito es esmu dzirdējis par to pacelto degunu, un es tur neko ceļu nevaru vairāk komentēt, tikai tas man nav jauns. Nu, tas tā lepni skanēja politiskās nodaļas. Nu, jā, viens no, teiksim, elites vietniekiem, es biju atbildīgs tieši par tiem politiskajiem komentāriem, man bija tā slēja tā šobrīd, un ko es rakstīju, bet es jau sāku rakstīt bišķi ātrāk. Rakstīšana vispār man bija tāds slepens hobijs, es jau skolas laikā rakstīju slepens stāsts un vēl kaut ko, tā kā visu mūžu sapņoju kļūt par slavenu rakstnieku, nu tas tā sevišķi izdevās, bet tāds sapnīts. Reka, tagad jau grāmata ir iznākusi. Jā, tāds sapnīts man bija. Es jau skolotāju avīzē pie Zvaigznoņa sāku jau rakstīt, tā kā nebija tā, ka atmodā bija pirmā vieta, kur es sāku rakstīt. Un tad ir gan loģiski, jā, nonāca atmodā tajā politiskā redaktora. Jā, bet toreiz no atmodas vēl Andris Ķesteris vēl bija kāds cilvēks, kas aizgāja politikā. Jā, Jānis Krūmiņš. Jā, Jānis Krūmiņš, tur bija vairāki, jā, Ķesteris, kā tas tā gadījās, kad viss no nu, tur laikas. Daudz kas, un tad tur arī daudzi dienas, nākamās dienas personāls nāca no atmodas. Arī no Askolts Rodins tur bija mums kopā Uzuliņš ar kaut ko tur rakstīja. Jā, tā tur bija, tāda bija bišķi politiskā kalve. Kas ir loģiski, jo tādos revolucionāros procesos preses izdevumi ir ļoti svarīgi. Jā, atmodā tajā laikā bija tomēr... Nebija sociāli tīkli, tā kā nebija mobilo telefonu, līdz ar to avīzēm bija nozīme. Ar avīzi varēja nogalināt iekārtu un valsti. Pēc tam pamazām tas pārgāja uz dienu, jā. Ne, nu tas jau arī bija loģiski, pēc tam, kad politiskā situācija, kad nebija vairs Tautas fronta galvenais spēks, bet Tautas fronta, zinām, mērā sadalījās dažādos politiskos virzienos, un tad jau varbūt tā atmoda, kā tāds Tautas fronts, nu, rupors jau arī zaudēja savu aktualitāti. Bet es varu uzdot vienu pavisam dīvainu jautājumu Tautas fronta sakarā. Varbūt tu zini, kādreiz cilvēki teikuši, atceries, ka bija tā, ka vispār viss šis sākās, šī Tautas fronta kustība, tad bija tāds liels vilnis, un tad Latvijas laikā kundzītes tādas, esot nesušas uz Tautas fronta, nodevušas savas senās dārglietas, vēl kaut ko, lai tikai Latvija būtu brīva. Kur tās dārglietas palika? Es pat ārgatam. Nezinu gadījumā. Nē, bet kā cilvēki par to runā? Kā tas varētu vispār tā būt, teiksim, aiznest tās dārglietas? Kur, kā viņas tika izmantotas? Varbūt kaut ko zina par to Tautas fronta? Es nebiju Tautas frontē, es atmodotu. Nu, veiksmīgā kārtā pa finansiālo pusi es īsti neko nezinu Tautas frontē. Iespējams, ka tādi bija tie ziedojumi. Es nedomāju, man nav pamats domāt, ja kāds tiešām kaut ko ziedoja, vienalga vai nu dārglietas vai kaut ko, ka tā nauda bija kaut kur noklikerēta. Bija jau vajadzīgi līdzekļi, uzturēt to pašu atmodu, bija vajadzīgi līdzekļi, lai organizāciju uzturētu. Un es domāju, tam tas arī tika izmantots. Es neesmu kā kaut ko dzirdējis, ka kāds ar kādām dargalietām kabatā būtu kaut kur aizlaidies vai kaut ko tādu. Nu kā tāpat, nu, dibināja latviešu strēlnieks arī kundzes un jaukundzes nesa dargalietas un tā tālāk, un tas jau tika patērēts ar latviešu strēlnieku karavīriem, man liekas, te tāpat. Tā kā es tur tā, pa dargalietām es tā kā nezinu, es zinu, ka nesa, nu, es jau nerunāju pa barikādiem, tad jau, protams, daudz ko nesa un cimdus un visu ko un tā tālāk, un tur bija pilnīgi skaidrs, kur palika. Bet, protams, ka Tautas frontē vajadzēja savus līdzekļus, lai organizācija būvētu, lai izdot avīzes, drukāt skrējlaps un tā tālāk. Tas taču viņš maksāja naudu.
nekas jau nav pavēlti. Tajā laikā Tautas fronta nesaņēma nekādas līdzekļas no valsts vai no kaut kā cita. Bija jāmaksā par katru autobusu, par katru benzīnu iztērēto, par katru skrejlapu, par katru avīzi atmodas un tā tālāk un tā tālāk. Tas jau viss prasīja naudu. Es domāju, ka tur arī aizgāja tās dārglietas, ja tādas bija, un tur arī viņas tika iztērētas. Tas jau nekas nenotika pa velti. Cilvēki toreiz tik ļoti gribēja atkal neatkarīgu valsti, un tas viss bija uz tādu viļņu pacēlumu. Es atceros, piemēram, es arī biju jauna, man vispār baili no kā nebija. Tu biji viens no tiem cilvēkiem, kas nobalsoja par... Jā, bet tā pati formālā nobalsošana jau bija mazākais no visa. Ja? Cilvēki lejā pulcējās jā. Un gaidīja, un mēs arī redzam tos vēsturiskos kādus. Bija tā sagatavošanās, rakstīšana, uzvarēšana vēlēšanās, kas bija svarīgi. Es atceros, kā es tur, man bija pirmais vēlēšana apgabals, pats centrs, kā es tur staigāju pa tiem vecajiem komunālajiem un ar cilvēkiem runāju, kā un ko, jo man pretī bija manā apgabalā Ramāns Miervalds. Jā, es pilnīgi piekrītu, man arī tagad jautā, un man arī skolnieki jautājuši, man tiešām nebija toreiz baili. Varbūt tas bija ļoti muļķīgi, varbūt vajadzēja baidīties, bet kaut kā nebija baili, jo tāpēc, ka bija tā sajūta, saprot, bija tā sajūta, ka ne tikai tur Rīgā, ne tikai Latvijā, bet zināmā mērā tādā tā kā pus pasaulē viss griežās un pārvēršās. Jo tā jau mūsu neatkarība bija viena daļiņa no milzīga procesa, kad visa Austrumeiropa un visa Padomju Savienība kaut kādos laikmet griezās ar kājām gaisā. Solidaritāte Polijā taču bija pirms mums un tā tālāk. Tā kā nebija tāda sajūta, ka mēs esam vieni nabadziņi te tagad pret kaut kādu armiju, bet bija sajūta, kad vesels kontinents faktiski griežās riņķī, mostās un tā tālāk. Un varbūt tieši tāpēc nebija īstās baiļa sajūtas. Pa sarakstiem arī, protams, bija visu laiku tās runas pa tiem sarakstiem. Varbūt viņi bija, varbūt viņi nebija. Bet, nu, ņemsim vērā, nu, Padomju Savienība tiešām bruka, un bruka arī viņa spēka struktūra. Arī viņi piedzīvoja savu kaut kādu iekšējo krīzi, tur arī bija zināms haoss, zināms putra. Nu, kaut vai 15. maijā, kas notika 15. maijā? Kas izdenāja to kursānu demonstrāciju pie Saeimas? Vai toreiz pie augstākās padomes? Kas bija tie, kas to demonstrāciju izdenāja? Tas bija OMONs. Tad OMONieši, kas pēc tam bija nāvīgākie mūsu ienaidnieki, tajā brīdī ar stekiem un ar vairogiem uzbruka armijas kursantiem un izdenāja to demonstrāciju. Tas vien pierāda, ka tās varas struktūras bija tāda putrā toreiz. Piemineklis arī pats pa sevi noslaucījās, tā es varu pateikt. Visu ko jau varu pateikt. Protams, kad kas, kā tur bija tam Rainim par to jauno laiku, kas tur trīs un nenāks, ja ļaudis to nevedīs. Katram bija tomēr kaut kāda zināma atbildība un personīgais ieguldījums kopējā procesā. Bija kaut kas jādara, bija ar kaut ko jāriskē, bija nu man, piemēram, visriskantākais moments bija tā, ka iestājās puč, pa cik mana sievas māte dzīvoja turpat Alfrēda Kalniņa ielā, es atceros, ka es pa nakti stiepu visu fronts dokumentus no turienes, no biroja uz mājā. Katru brīdi tur varēja atskanēt čāvienu, katru brīdi tur varēja kaut kas notikt. Katram bija kaut kāda tāda brīža jāveic un savu drosmi jāparāda. Bet tas tomēr tā kopīguma sajūta un kopīguma ne tikai ar latviešiem un Latviju, bet kopīguma sajūta cauri visai Austrumeiropai. Tā tomēr bija tā, kas nu, deva to enerģiju, to pārliecību, ka mēs uzvarēsim un panāksim to, ko gribam. Un tāpēc tās bailes nebija. Bet kāda bija sajūta pēc tam esot? Jo tai pašai jaunajai meitenei es pajautāju, ar ko viņa tagad riskēja novācot pieminekli? Viņa var pateikt, ar ko viņa riskēja. Jo tieši, kad policija jau tev aizstāv, nevis tur, nāk pret tevi. Es tur neredzēju, ko viņa šobrīd riskēja. Tagad tas bija loģisks lēmums, tas bija jāizdara, saprotams. Bet ar ko viņa personīgi riskēja, nezinu. Jauna cilvēka brīži vien, nezinu, vēsturu gluži vienkārši. Jā, tas ir tāds bišķiņ sāpi jautājums, pat cik es ar tām sociālām un vēsturu zinātnēm esmu saistīts. Tieši nesen pie prezidenta bija tāda sanāks, un pēc tam vēstures skolotāja asociācija bija arī pie izglītības ministras.
kas runāja par to, ka lielā mērā kaut kādā ziņā ar programmu 2030, un mēs tā, nu, es nezinu, kā lai to saka, esam bišķi izšķaidījuši to vēsturi. 10. 11. Klasē vispār vairs nav atsevišķa vēstures priekšmeta. Tas ir sapludināts kopā ar sociālām zinībām un ekonomiku. Vēsturi ir jāmāc fenomenoloģiski, nevis chronoloģiski. Ko tas nozīmē, tas ir sarežģīti atkal tur stāstīt. Tas ir doma tā, ka mēs sakam, ir diktatūras, un tad runājam, kādas diktatūras, kad ir bijušas. Ir karš, mēs runājam, karš kā parādība, kāda un kāds ir bijis. Bet rezultātā skolniekiem pazūd tā chronoloģiskā zināšana pa Latvijas vēstures notikumiem. Es domāju, ka tā ir labojama lieta, un es ceru, ka tā tiks labota, jo es domāju, tomēr mēs varam eksperimentēt ar visādiem priekšmetiem, bet ar vēsturi nacionālo nevajadzētu eksperimentēt, manuprāt. Tā tomēr ir bāze gan valstiskai identitātei, gan patriotismam, gan vēstures saprašanai un tā. Bet nav tā, ka jaunieši neinteresēs par vēsturi. Tā es neteiktu, piemēram, tur, kur es mācu, tur 12. Klases skolnieki arī jaunāki, tā kā nāca tur tie barikāžu dienas, un tāda viņa ļoti liela interese klausās stāstījums par to, kas tad notika. Nu, protams, ka viņus vajag interesēt vienkārši, bet reizēm liekas, ka šis tomēr tas laiks, par kuru tā izpratne ir diezgan slikta, ka runājot ar visiem, jo jaunieši arī ir ļoti dažādi. Ja arī tev nemācu skolā, to jau var ģimenē to uzzināt, bibliotēkā, nu vienalga kaut kur. Ka ir tā sajūta, pēram, runājot kaut vai par atmodas gadiem un par 90. Ka tas ir tā, ka tas pats, kas par alu laikmetu apmēram runā. Trakie 90. Tad vispār kādreiz paklausās, liekas, ka uz katru stūru šāva un visi tur apkārušies ar zeltu staigāju un nezin kas. Nu, tā kā jūs tur 90. Tā jau neviens tagad nedzīvo. Man arī ir nācies tā dzirdēt. Nē, nu, juku laiki jau bija. Nu, bija juku laiki, tāpēc, ka viena lieta ir pieņemt, nolemt politiski atjaunot valsts, bet otra lieta ir pilnīgi nomainīt to valsts visu uzbūvi, ekonomiku. Un, protams, pa vidu bija kārtīgi juku laiki. Ekonomikā bija, zinām, juku laiki tajā laikā, bet tas nebija kaut kas tāds, mērtiecīgi iedibinātas jukas. Kādreiz cilvēki domā, ka tur speciāli kaut ko tur augstākā padoma tādu sadomāja, lai nu sāktos. Bet tas jau bija viss, tas akal, tur akal cilvēkiem jāzina konteksts. Tas jau bija visā Austrumeiropā, tas jau akal nav tikai Latvijas kaut kāds fenomens. Tā saucamie 90. Gadi, viņi bija viss Austrumeiropas fenomens. Pārēja no sociālisma atpakaļ uz brīvā tirgus ekonomiku, whatever it means, tāpēc, ka dažreiz cilvēki tagad arī, ko īsti nozīmē kapitālismu, un ne, tā diezgan liela putra šajā jautājumā, tā, protams, prasīja, zinām, jebkuru struktūru, vecu struktūru nojaukšana. Tā, ka tevi ir veca māja, un tu gribi uzlabēt jaunu, tad pa vidu obligāti ir periods, kad tā vecā māja ir nojaukta, jaunā vēl nav uzbūvēta, tā kā mēs būvlaukumā dzīvojam. Nu, 90. Gadu laikā tā ir tā dzīvošana tādā būvlaukumā. Nu jā, bet ja mēs tagad tā domājam, tad tajā laikā veidojās daudzas lietas nepareizies, nu nevis iespējams, bet nu, bija kļūdaini kaut kāda lēmuma, vēl kaut kas, par kurām mēs joprojām pārmetam katrai jaunai valdībai. Es, piemēram, ļoti precīzi sevi definēju savu politisko kļūdu. Augstākā padome, ne politisko, nu kļūdu vai nezināšanu. Es nebiju ekonomists, es tiešām nācu no fizmatiem, es vairāk man interesēju tur cilvēktiesību jautājumu, brīvību jautājumu, politisko brīvību jautājumu, un nebija. Un, nu, tā Latvijas tā nevis kļūda, bet nu, katrā ziņā tā varbūt nepareizība bija tā, ka mēs bišķi pātri parakstījām tā sauktai Georgetowns, gudrnieku receptei, kas mums te bija aizbraukuši ar Georgetowns studēt, vīksniņa grupa, kas atbrauc un kas runāja par to, ka faktiski kapitālisms jāieved šoka veidā. Brīvais tirgus, momentāli viss cenas vaļā, viss privatizācija, viss un tā tālāk. Es domāju, ka šī pieeja varbūt nebija tā pareizākā, ka vajadzēja tomēr daudz amortizētāk to visu darīt. Daudz prātīgāk un lēnāk taisīt privatizāciju un ne tādā pilnīgā šoka veidā, bet nu, tagad to vairs pagriezt atpakaļ nevar, kā bija, tā bija un tā. Tad es gribētu teikt, ka mēs pa daudz
saklausījāmies tādas akadēmiski pareizas konstrukcijas par to, kā kapitālismam jāstrādā un gribējām viņu vienā dienas laikā ieviest, kas principā nav iespējams. Tas nav tikai par kapitālismu, kur ieviešana, kā mēs zinām, radīja diezgan negodīgas kaut kādas pārdales arī, un viena cilvēka kļuva ļoti bagāta valstī, kura nav bagāta pat pa sevi, un citi daudz, man liekas, tajā laikā bija gan bankrota, gan kas tik tur viss nenotika. Te ir viena ļoti interesanta problēma, šī vispār runāt par veselības aprūpes situāciju šobrīd. Es tikko biju Londonā pie dēla. Tāda krīze, kādā pašlaik ir tas sauc National Health Service Anglijā, pat mums nesapņojās. Tur, piemēram, 3 stundas ātrā palīdzība straigā ap slimnīcu un nevar nodot pacientu. Publiskā veselības aprūpe šobrīd ir krīzē gan arī katrā valstī. Viņas piedzīvo krīzi un tiek meklēt kaut kādu jaunu modeļu, kā pārveidot to veselības aprūpi. Nu, kaut kas tur nestrādā. Nu, es nevaru pateikt tev, kas es neesmu tāds eksperts, bet tā krīze, kas šobrīd ir veselības aprūpē Latvijā, mēs neesam absolūti vientuļi šai krīzē. 90. Tik ielikt pamatu tam, kas šobrīd joprojām īsti nedarbojas. Ne jau tikai piemēram, medicīnā, bet daudzās lietās. Kas, tu domā, bija tie pamati? Nu, ļoti daudz. Nu, valsts jau nesākās ar, teiksim, Kariņa valdību vai vēl kaut kāda valdība. Tas jau viss tiek tikai turpināts. Ja? Nu, tā taču tas ir, es to tā saprotu. Vai nu tur, nē, nu, ne tikai turpināts, ir arī mēģināts labot, un šis tas varbūt ir labots. Es tā negribētu piekrist, ka pilnīgi viss turpinās. Tomēr katras jaunas valdības kaut ko mēģina tā kā labot un darīt. Runājot par veselības aprūpi, nu, tur laikam jārunā vairāk mums ar tādiem ekspertiem, kas tieši tajā laikā bija tas kļūdīgais, kas ir novedis mūs pie tādas situācijas, kā mēs esam šobrīd, nu, kur ir problēmas. Es arī nesaku, ka viss ir pilnīgi slikts, bet ir problēmas. Man tā grūti pateikt, kur bija tās kļūdas par veselības aprūpi tajā brīdī. Mēs jau varētu aizrunāties, nezinu, kur ir sākot runāt par veselības aprūpi, jo veselības aprūpe, tāpat kā drošība ir, man liekas, pamatu un izglītība ir tās pamatu lietas, kas mums ir vajadzīgs, un tam vienmēr tā kā bišķiņi pietrūkst tās naudas. Un tā, bet, ja mēs šito sāksim, tad mēs droši vien... Tikai pabeidzot šo tēmu, tu nosauc 3 tēmas, kas pašas neviens naudu nepelna, bet tērē nodokļu maksātāju naudu. Tērē, protams, vajadzīgām lietām, bet tā nodokļu maksātāju naudu ir jāsaražo. Saproti, un ja mēs tikai runājam par šim 3 vietām un nerunājam par to, kur mēs saražojam to naudu, tad tam 3 lietām nekad nepietiks naudas. Nu, tā kā ekonomika noteikti 4. Klātiem 3. Bet kādreiz arī tajos 90. Skatā tā Latvijas rūpniecība pazuda, kas mums tur bija. Mums taču bija rūpnīca. Tu zini, ka tagad mēs ražojam apmēram 1,5 reizes vairāk. Kopumā ir tagad viss tas, ko mēs ražojam un eksportējam, ir 1,5 reizes vairāk nekā jebkādu padomu laikā mēs esam ražojuši. Tā kā tas arī par to rūpniecību pazūd kā tādā izpratnē, kā mēs esam pieraduši redzēt. Milzīgas rūpnīcas ar milzīgām trubām, bet tagad jau ir daudz savādāk rūpniecība, kas kaut ko ražo un tā bet tālāk. Bet varbūt vajadzētu pastāstīt, jo skatītāji arī mēdz izteikties sociālos medijos un komentēt, ka nav nekā tāda. Varbūt vajag tad pastāstīt. Vienkārši, lai cilvēks iekāp vilcienā no Rīgas uz Jelgavu, nosēžās labajā pusē un paskatās pa ceļām, kas ir sabūvēts un kādas rūpnīcas un kas funkcionē. Tas ir daudz labāk nekā kaut ko stāstīt un lai tad nestāst, ka nekur neko neražo. Tur ir vērts nobraukt un pastīties un paskaitīt pa ceļam ražotnes, kas ir tajā vilciena ceļā no Rīgas līdz Jelgavai. Tā kā tas un tā saucamā rūpniecība toreiz, nu VEFs, nu nebija vairs VEFam pircēji, nu Padomju Savienībā vairs negribēja VEF, Rietumos VEF neko nevarēja konkurēt, nu jā. Vajadzēja mums glabāt viņu, kaut kā glābt, neglābt. Es, man ir grūti tagad pateikt, varbūt kaut kā... Bet tad vajadzēja kaut kādas spēcīgas investīcijas, lai pārprofilētu VEF tā, ka viņš varētu ražot lietas, ko mēs varam pārdot rietumos. Kas tās investīcijas varēja dot? Latvijas valsts, kurai knapi toreiz budžets varēja savākt. Ārzemnieki, no ārzemnieku, protams, nelika vēl investīcijas iekšā, jo viņi nebija droši, ka tā neatkarība būs neatgrieziniska. Es pirms pāris gadiem, pirms gadiem 3 precīzāk, es biju Parīzē un sarunājos ar Ainu Nagabacāboli. Un viņa man intervijā stāstīja, ka tas respektīvi es viņai vaicāju, vai tā bija, un viņa to apstiprināja, ka pirmās Latvijas delegācijas, kas devās kaut kur, teiksim, uz Franciju, tad Āboli ģimene sēdza pa savu naudu. Nevis Latvijas valsts, bet Āboli ģimene to finansē.
Tāda bija tā situācija toreiz. Tā varēja būt, jā. Tā varēja būt. Tas līdzīgi jau arī daļai notika, ka Meirovics brauka ar riņķī un cīnījās par Latvijas neatkarības atzūšanu 18. Gadā. Arī jau bija privātie līdzekļi, ar kuriem viņš ceļoja apkārt. Jo reāli mums te īsti nevienam valsts nebija. Nu, nebija, jā. Arī mēs, ka braucām uz delegācijām, es pats uz to, tā saucamā Eiropas padomi, mūs finansēja toreiz tā otrā uzņemošā puse. Un mēs dzīvojām, es atceros vēl tagad, ka es ar Enziņu dzīvoju tādā Ibis lētā viesnīcā ap divu vienā numurā uz vienas plates gultas, ap gulēdam viens otram blakus. Toreiz vēl tas nebija, nelikās nevienam aizdomīgi, jo tas nebija tā moderni runāt par to, bet tā kā mēs gulējām divatā vienā gultā vairākas reizes. Es ar Andrēvu gulējis vienā gultā, ar Enziņu vienā gultā, jo nebija naudas, nebija komandējuma naudas, nebija naudas, ko sektos komandējuma. Atceries, bija viens, es aizmirsu uzvārdu tam cilvēkam, kurš arī aizbrauc uz pirmo reizi uz ārzemēm, bet viņš bija deputāts, kurš tika pieķerts uzaicinot uz numuru. Jā, nu to... Dāmu no kā saka, tas no servisa. Ne, bet tas jau nebija pat augstākās padomes, tas jau bija Saeimas laikā Tomiņš, tas bija no ZZS, jā. Bet tas nebija, tas nav tas periods, tas ir vēlāks periods. Tas ir vēl vēlāks, bet... Jā. Šīnī periodā bija cits gadījums attiecībā Andra Puzo, kur noķēra Ņujorkā, ka viņš savā naivumā nopirka pistoli un domāja, ka mēģināja viņu izvest ārā, un tad viņš nokļuva Ņujorkas cietumā, un tad viņi tur pestīja ārā. Tas ir cits gadījums, bet šis gadījums ir daudz vēlāk. Tas ir Tomiņa kungs, kas bija ievēlēts no ZZS, tas jau bija Saeimā, un tas nebija tās augstākās padomes periods. Bet tad arī beidzās tā viņa karjera laikam ar to. Jā, nu, protams, bet jā. Bet tas nav tā, ka tās cilvēki tā kā nu, dzīvojuši tajā padomju tajā telpā un ārā reti, kurš tika un ka tika tad grupās un kā. Un mazliet tā, ka pat aizmirst savu, tā kā, nu, kas tu tāds esi, bet tev gribas to dzīvi tik ļoti baudīt, ka tu pēc pistoli izsauc sievietu uz numuru un neraugoties uz to, ka tu esi... Bet politiķi visās pasaules valstīs ik pa brīdim iekuļās skandālos. Nav tas Tomiņš, nav kaut kas drausmīgi. Nu, priekš mums tas bija. Priekš mums, bet... Anglijā ir deputāti iekūlušies skandālos, Amerikā kongresmeņi ir iekūlušies skandālos ar prostitūtām, ar narkotikām, ar kokaīnu šņaukšanu. Tā kā, mums kādreiz gribētu briesmīgi sevi tā ļoti unikāli saskatīt. Baigi unikāls un nekas nav. Nē, nu priekš mums tas tomēr bija diezgan unikāli, jo tajā laikā viss arī lasīja vēl laikraksts. Un tad tomēr, es nezinu, cilvēkam tas tā interesanti bija. Tagad man liekas īsti kaut kas tāds, laikam, nu, visi tomēr ir daudz maz iemācījušies uzasties. Nu, vai nu piesargāties. Vai nu iemācījušies neiekrist, nu. Jā, bet tagad ir toties mobilie tālruņi. Mobilie tālruņi, sociālie tīkli, jā, līdz ar to jau arī uzmanīgāk ir palikuši deputāti un politiķi, droši vien, gan Latvijā, gan citur. Vai es varu pajautāt, es kaut kur lasīju, ka tu esi teicis, ka politika salauza tavu dzīvi. Nu, daļai tā ir. Nu, kā salauza? Nu, beigās jau man ar vienkārši neizturēja. Jā, sevišķi tas sākās ar visu to saucamo 3 miljonu lietu. Un, nu, zināmā mērā, jā, tas man vienkārši kaut kā uz beigām palika grūti. Vienkārši nervēs neturēja to politiku, tā var teikt. Tā kā. Un tas attainojās arī gan uz laulību dzīvi, gan uz dažādām citām problēmām, radās atkarības, ar kurām pēc tam bija jācīnās. Nu, tādā mērā, es gribētu teikt, tā politika ļoti, tas otrais periods politikā, kas vairs varbūt nebija tik skaidri ideālistisks kā pirmais periods, tas nu, ļoti, es tagad nelietotu jēdzienu salauzt to, tāpēc, ka man dzīve nav salauzt. Jā, nesim, tā bija tas. Jā, nē, pareizi, toreiz es tā lietoju, bet tagad es vairs to nelietoju, jo es nesalūzu. Bet tas katrā ziņā nu, sagādāja ļoti liels grūtības dzīvē. Jā. Politika tomēr esot tā kā narkotika, ka viņi tevi ievēl, ka tu jūties tik ļoti iekšā tajā lietā. Kā bija tomēr aiziet no tā? Bet tu zini, bet nu, kā narkotika, es piemēram lasu tagad skandināvu detektīvus, un tur visur tiek rakstīts, ka arī darbs policijā ievēl kā narkotika, un nav bijušo policistu. Tie, kas aiziet, kas ir bijuši detektīvi, aiziet pēc tam prom, viņi nevar normāli dzīvi sākt, vai nu, viņi grib privāti detektīvi būt vai tā tālāk. Tā kā es domāju, politika nav vienīgā profesija, kas ir tā kā narkotika uz visu mūžu. Arī mans tēvs bija jūrnieks, piemēram, pēc tam viņu noņēma no kuģa
jo viņam padomju iestādes noņēma ārzem vīzi, sakarā to, ka viņš tur Anglijā bija pa daudz kontaktējies ar Angļiem. Viņš arī visu laiku jutās. Kaut arī viņš nebija jūrnieks, bet un arī nebija bijušais jūrnieks. Viņš visu laiku turpināja justies kā jūrnieks. Tā kā es domāju, daudzām profesijām tas ir raksturīgi, ka cilvēks ar to profesiju saslimt uz visu mūžu. Tā skaitā arī politika droši vien. Mums tagad atkal ir neliels pārtraukums, un atgriežoties, mēs turpināsim par politiku un vēl par dažām lietām. Iepriekš mēs runājām par to, ka politika ir viena no tām profesijām, kas ievelk uz visu dzīvi. Jā, bet nevienīgām. Ir vēl tādas profesijas, kā jau es teicu pirms tam. Vai tur nav arī noslēpums tas, ka vienkārši tas, ko tu dari, tu ieeji ar lielu azartu tajā, un tu tik ļoti dzīvo savā profesijā, ka vienkārši grūti pārtapt uzreiz, teiksim, par rakstnieku? Vai kā? Nē, nu, protams, ja kaut kam tu esi patērējis ļoti lielu enerģiju, tad tavs viss organisms jau pārkārtojās tā, ka viņš ražo enerģiju tikai priekš tā, kam tu esi veltījis to dzīvi. Pēc tam ir ļoti grūti pārslēgt kaut kā un domāt kaut kā savādāk, būt mierīgāks, būt augstasinīgāks, būt objektīvāks. To viss ir diezgan grūti darīt pēc tam, kad tu esi bijis politikā. Bet to var viss izdarīt, arī no politikas var izārstēties. Personīgi man pieredze rāda, ka no politikas var izārstēties. Tikai jāatrod kaut kas cits, nu kāda cita sirdslieta, tad jau var izārstēties. Bet es nezinu, lasīju vai dzirdēju kaut kur, ka tu gribētu izdot memoārus, rakstīt memoārus. Un tad radās tāds jautājums, vai tev memoāros mēs beidzot uzzināsim tiešām visu, kā bija. Jo tad, kad jūs ar Aidu runājat par Juliju Krūmiņu memoāriem, tad tu teici, ka Julijs Krūmiņš rakstīja memoārs tā, kā viņš gribēja rakstīt memoārs. Bet, protams, nē, nu, bet vai tu domā, ka ir vēsturē kāds notikums, par kuru mēs zinām visu patiesību? Nav tāda. Ne, sākot, nu, es nerunāju par Maķedonijas Aleksandra gājieniem, ne Vaterlo kauja, ne Bermontiāda, ne Leģiona, neviens nav tāds notikums, par kuru mēs zinām visu patiesību. Tikko lasīju Anšlā Veglīša grāmatu, es nebiju varonis. Tur es daudz tādas lietas uzzināju par otro pasaules karu un par to pašu leģionu, par policijas bataljoniem, kurus vispār es pilnīgi nevaru iedomāties, ka kaut kas tāds ir. Un tāpat vēl viss līdz galam nav pateikt. Tātad, kas ir vēsture? Vēsture ir vienkārši tas, ko mums par tiem notikumiem pastāstījuši konkrētie cilvēki, kas tajā laikā ir dzīvojuši. Protams, viņi vienmēr būs zināmi ar subjektīvu tie stāstījumi. Un pateikt, ka es tagad rakstīšu memoārus, kurās es pateikšu visu patiesību, tā būtu nenormāla augstprātība no manas puses. Nē, nu, visu, ko tu zini? Nu, visu, ko es zinu un ko es gribu pastāstīt. Divas puses. Nu, divas. Tas ir divi jautājumi. Tieši tā. Un vienmēr cilvēkam ir tā. Kas attiecās tomēr uz memoāriem, tad man jāsaka, ka ir objektīvāki un subjektīvāki memoāri, protams. Un tomēr tie ir ļoti svarīgi tā laika distance. Es tomēr uzskatu, ka šobrīd vēl memoāros pa 90. Gadiem prevalē zinām patētika. Jo tie notikumi tuvi, tie cilvēki bijuši iesaistīti. Es domāju, tur vairāk un vairāk laikam paiet, lai tiktu vaļā no tā patētiskās puses un tomēr mēģināt vairāk rakstīt to faktoloģisko pusi. Tā kā es domāju, ka varbūt tagad sāk beidzot pienākt laiks, kad varētu sākt rakstīt tādus subjektīvus, bet mazāk patētiskas memoārus attiecībā par tiem gadiem. Starp citu, kaut kādas 4 nedēļas atpakaļ staigāju Mežparkā, skatos tāds pazīstams cilvēks man nāk pretī, Rubiks. Pilnīgi, bet es mēms biju aiz tā, ka viņš faktiski galīgi nav mainījies, unikāli konservējies. Tad es tā pienācu klāt, teicu, mēs laikam kopā jums bijām dīvainā kārtā, viņš man atcerējās, un tad mēs kopā braucam ar tramvaju. Viņš raksta tagad memoārs, ko viņš tuvākā laikā izdos. Diezgan interesanti varētu tie memoāri. Protams, tas būs pilnīgi viņa skatījums, bet no faktoloģiskā viedokļa iespējams, ka tur būs tādi fakti, ko cits neviens arī nav atspoguļojis. Ja? Tā kā, nu, dažādiem no cilvēkiem. No otras puses kaut kā. Jā, no otras puses un arī varbūt tādas detaļas, ko mēs vienkārši nezinām, kas tur īsti notika tai viņa tur tai virtuvē, kur viņš tur
kur viņš tur vārījās. Ja? Mēs jau negaidām no Rubika kaut kādu baigo objektīvo tagad izklāst. Bet tas, ka faktoloģiski tur varētu būt kaut kādi interesanti fakti, ko mēs neesam zinājuši vai kam nav pievērstoši uzmanību, tas gan būtu fakts, kas tajā pusē notika. Kas tur, ko Čeka darīja vai kaut ko tādu mēs varam uzināt. Tā kā katra memoāra ir jāpieņem no tā, ka nu, tur ir zinām subjektivitāte, bet tos faktus jau var salasīt pa tiem memoāriem, es domāju. Bet tas ir tas, ka tā vēsture jāsalasa, zinām, arī pa kripatām. Tu nekad nevari cerēt, ka būs tagad viena grāmata, ko kāds cilvēks, nevis robots, būtu uzrakstījis, un kur būtu pateikta visa patiesība par 90. Gadiem. Tas nav iespējams. Tādu vispār nav ne pa vienu notikumu pasaulē. Nu, līdz ar to pat Brita enciklopēdija atšķirās no tā, ko raksta pa Waterloo kauju Brita enciklopēdija, un tas, ko raksta Franča enciklopēdija. Bet tomēr būtu pa tiem miljoniem arī interesanti uzzināt un pa visām tām lapsenēm, lidoja, nelidoja, tur, kas tur bija, kur tās mašīnas pazuda, nu tādas lietas. Bet nu skaidrs, ka tas acīm redzot, katra iztēlē tā arī paliks un ir kaut kādas lietas, kuras mēs nekā neuzzināsim. Ja es rakstītu memoārus, es droši vien arī uzrakstītu, droši vien es nevarētu apiet tos 3 miljonus, bet, protams, atkal es rakstītu to, ko es zinu. Nav tā, ka es pilnīgi visu zinu tur līdz detaļām. Pa lapsenēm es nezinu, neesmu speciālists, es daudz dzirdējis par tām lapsenēm, bet neesmu. Tāds tagad jau folklorā pilnīgi iegājis. Andrej, mūsu saruna straujiem soļiem virzās, kā saku, uz pēdējām minūtēm, bet mums ir tā, ka mēs gribētu, es zinu, ka arī tu esi gājis cauri tādiem smagiem dzīves brīžiem, un pat tas, ka tomēr es tā domāju, būt politikas virsotnēs ilgus gadus, un tad pēc tam kaut kā no turienes tomēr vairs nebūtu, un tu esi atkal, kā saka, tu dari lietas, tu raksti, tu māci bērniem. Vai tev ir kāds atziņa, kāds ieteikums, ko tu varētu pateikt arī mūsu skatītājiem, jo viegli, jo tagad īpaši nu, tā, ka nevienam nav. Un cilvēki iedvesmojas kādreiz no citu pieredzes stāstiem. Nu, es diezgan daudz visu, ko es tā runāju, pat savu tavu konkrēto piemēru jautājumā par atkarībām. Tur es negribu atkārtoties, un to, ja kāds grib, var vēl žurnālos atrast. Un, ja kādi ļoti specifiski interesē par atkarības pārvarēšanas, manu pieredzi var arī ar manu Facebookā sazināties. Tur vairs publiski nav ko baigi daudz debatēt. Bet kopumā es domāju, man liekas, divas lietas. Pirmā lieta, cilvēkam jāmeklē spēks sevī un jātic, ka tas spēks viņā ir. Vienmēr var atrast sevī spēku pārvarēt visgrūtākās krīzes. Tikai viņš ir jāatrod un jāmeklē sevī. Mums ir tā rezerva. Ja es neesmu uz to brīdi nomiršs, tas nozīmē, ka mans organismā vēl ir rezerva un spēks, lai tikt ārā no tās krīzes un tātad sevī. Tas ir pirmais, bet otrais svarīgākais, manuprāt, tomēr, kāpēc man nenormāli, nevis nenormāli, bet ļoti nepatīk tās visas modernās kauču skolas, kuras tur ir 12 soļi, kā būt laimīgiem, 10 soļi, 5. Tāpēc, ka viss viņas kaut kā tā dīvaini tiek veidots, ka kaut kādas laimes sasniegšana caur kaut kādu nenormālu egoismu. Neuztraucies to, ko par tevi runā citi tur. Viena pat bija te uzrakstījis, tu visaugstāko brīvības pakāpu sasniedz, ka tu esi gatavs pasūtīt jebkuru pat savu vistuvāko cilvēku un tā tālāk. Jo mana pieredze rāda, ka vislabāk par sevi var parūpēties, rūpējoties par citu cilvēku. Ja tu pats netiec galā savu depresiju, atrod kādu cilvēku, kam ir depresija, un mēģini palīdzēt viņam. Ja tu netiec galā ar vēl kaut ko, atrod kādu cilvēku, mēģina viņam palīdzēt, tas ir visapcīt anonīmajos alkoholiķos, tā saucamais plus. 13 soļi, ja tu esi izgājis un neesi atmetis dert, tad plus solis ir atrod vien citu alkoholiķu un palīdz viņam atmetis dert. Nu, tad, tas ir tā kā tāds modelis. Tad rūpēties par citu cilvēku īstenībā ir vienmēr ļoti iedvesmojoši pašam, un ja tu redzi rezultātu pie cita cilvēka, ko tu personīgi esi panācis, tad tas tev atmaksājās ar to, kā arī tu tiec pāri savai krīzē. Tad rūpes par citu cilvēku, nu vispār vislabākā recepte pret depresiju ir iemīlēties. Mēģiniet atrodiet kādu un iemīlties.
Tas var būt cilvēks, tā var būt grāmata, tā var būt māja, tā var būt dziesma, bet vienkārši ar iemīlēšanos var pārvarēt jebkuras grūtības. Perfekt. Paldies, Andrej.